Jo, mani pacenuški, šodien igrāsim Sandrijas partu. Fucking nopirku jaunas drebitas, smuku boksera šortiņas, kaut kādi džemperīti, brīvus atstāju un pasaiskās pa cēpuru. Yes, very good. Un sāt kaut kādu māju, nezinu, kas fucking atrana. The fuck is this? What's up, tevi pensionāri? What the fuck? Stupid motherfucker! Stupid motherfucker! Stupid motherfucker! Kā tu smējies pa maniem? Tu problēms? Wow! Čiu! What the fuck? Es kā viņš izvērās Oh shit! Fuck you, motherfuck! Tas lēns! Come and catch me! Oh shit! Nē! Me sorry, rocket man! Nē! Vīdlo! Es aizvedošu pie Indiana Jones! Tas man tā iztās! Un tagad jūs neko neizdarīsiet, motherfucker! Es varu uzkā, tīs! What the fuck? Kur varētu aiziet? Es zinu vienu tādu interesantu vietiņu. Aizvedosim kaut kā tur. Fucker nenomi. O! Tā noņemam šito sūdu. No! Ok. Tā, apstādam vienu mašīnu. Viena apstājusies. Nē. Davai vēl brautat. Skrādās. Kāpēc man nav minīgaļs? Vēl! Keep shining, don't look back, keep up. Never let it go.